Tikai pirms trim nedēļām nodibinājuši savu partiju, Zatlera reformu partijas biedri šodien pulcējās jau uz kongresu. Tā darba kārtībā bija nosaukt partijas premjera amata kandidātu un iepazīstināt ar partijas priekšvēlēšanu programmu. Turpina Madara Līcīte. Zatlera reformu partijas kongress šodien notika ieroču ēnā. Laukumā pie kongresa nama notiek zemesardzes tehnikas parāde, bet kongresa telpās apsardzes stingri pārbauda, lai neiekļūtu tajās nepietarošas personas. Uz kongresu ieradušies vairāk nekā 500 biedri no šobrīd partijā uzņemtā nedaudz vairāk kā 1000 biedru skaita. Mēs runāsim patiesi, sauksim lietas īstajos vārdos, jo tikai tā cilvēki var noticēt. Jo katrs, ne tikai jūs, bet arī visi pārējie Latvijas iedzīvotāji, zina, kāda ir patiesība, zina, kāda ir dzīves īstenība. Viņi arī zina, kādas problēmas ir ap viņiem, un daudz no viņiem pat zina arī risinājumus. Ja mēs teiksim patiesību, būsim godīgi attieksmē pret mūsu līdzcilvēkiem, tikai tad mūs noticēs. Zatlers arī uzsvēra, ka viņa vadītā partija tiks veidot pēc citiem principiem. Tā nebūs pazīstams seju partiju. Un arī tādēļ premjeram tam tiek virzīts 31 gadu vecais uzņēmējs Edmunds Sprūčs. Mēs esam izvēlējušies, kas būs kāds no mums, no tiem, kas dibināja partiju, no tiem, kas pārstāv jauno paaudzi, no tiem, kas ir šīs trīs nedēļas un vēl vairāk cītīgi strādājuši mūsu programmas labā un ir gatavs to realizēt. Un tāpēc, dāmas un kungi, vārds mūsu ministra prezidenta kandidātam Edmundam Sprūčam. Sprūčs uzrunā uzsvēra, ka viņa vadītā valdība orientēsies uz ekonomisko problēmu risināšanu un panāks, ka cilvēki ne tikai nebrauks prom no valsts, bet šeit atgriezīsies. Ministra kabinets koncentrēsies uz ekonomiku, jo ekonomika ir visam pamats. Un ekonomikā nākamās valdības galvenais uzdevums ir mazināt darba spēka nodokļus un līdz ar to radīt jaunas darba vietas. Un mēs ticam, ka tas ir iespējams. Mēs pārstāsim dalīt iedzīvotājus Latvijā. Krievos, latviešos. Mēs pārstāsim viņus dalīt pareizajos un nepareizajos. Pazīstamākais Zatlera reformu partijas ministra amata kandidāts ir Vjačeslavs Dombrovskis. Viņš tiek virzīts finanšu ministra amatam. Dombrovskis savu uzstāšanos sāk ar garu uzrunu par pārmaiņu nozīmīgumu, kas stimulēs izaugsmi, pieminēja būtiskas reformas, kas Latviju padarīs par zemi, ar ko tās iedzīvotāji varēs lepoties, taču neminēja nevienu konkrētu piedāvājumu ekonomisko problēmu risināšanai. Mēs varam būt pietiekami drosmīgi, lai pārņemt šī labāko praksi no šīs pasaules labākiem. Mēs varam pieredīt gan visai pasaulē, gan arī sev, un visvarīgāk sev, ka mēs esam pietiekami drosmīgi un gudri. Zatlera reformu partija ar savu deputātu kandidātu sarakstu plāno iepazīstināt nākamā nedēļa, kad saraksts tiks iesniegts Centrālajai vēlēšanu komisijai. Madara Līcīte, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.